Ir marta vidus un Madonā ziema nebūtu netaisās atkāpties. Visapkārt balta sniega kupenas, taču dārzniecības puķu sēta siltumnīcās koši saziedējušas tūkstošiem atraitnīšu. Neskatoties uz to, ka ziema bija ļoti bagāta sniegiem un nepastāvīga ziema, vienā dienā sals, otrā dienā atkusnis, izziemojušas ļoti labi. Kamēr sniegs, tikmēr pie zemes netiekam pie dobēm, bet nu podos, kastēs uz palodzēm. Droši var arī tagad jau stādīt. Kā stāsta Inita, koši ziedošu atraitnīšu stāsts puķu sētas siltumnīcās sācies jau rudenī. Līdz ar to stādi rūdīti pret salu. Augustā mēs viņas iesējam, septembrī mēs sapodojam, visu rudeni audzējam, un tad, līdz kamēr iestājas sals, mēs nedrīkstam atļaut viņām ziedēt rudenī. Vēl mēs lasam tīram no ziedus. Tas ir darbs tupus rāpus. Tā kā pie viņām ir piestrādāts gana daudz. Un tad mēs viņas noliekam gulēt, tā kā sākas sals, ieziemojam, sasedzam ar siltām sedziņām un skatāmies, kā viņas pa ziemu jūtās. Par šiem gadiem esmu nobāzējusies uz divu firmu sēklām, jo esmu pārbaudījusi, ka tās priekš mūsu Latvijas apstākļiem ir vislabākās. Šīs atraitnītes vislabāk kompakto augumu notur. Šobrīd esot īstais atraitnīšu stādīšanas laiks. Ja sniega vairs nav, tās droši varot stādīt dobēs, ja ne, puķu podos vai kastēs, kūdras substrātā, kas paredzēt ziedošiem augiem. Jāizvēlās ziedoši stādi, lai uzreiz jau ir efekts. Jāstās, lai nav izstīdzējušas, lai ir biezs kārtīgs sacerojis ceriņš, un lai redzam ir arī pumpuriņi. Bet viņi jau kuplos vēl? Kuplos. Re, kur nāk pazarītes. Šitās te pazarītes dosies uz priekšu. Un re, kur no vidiņiem nāk vēl zarosies. Un paliks kuplāka. Tās, kas stādītas dobēs, varot pat nemēslot, podos augošās gan reizi nedēļā vai divās jāpabaro ar komplekso minerālu mēslojumu un regulāri jāsalaista. Tas gan puķu sētā pašreiz nemaz neesot tik vienkārši. Kamēr ir augsts, mēs nevaram no ārā pa maģistrālēm ūdeni dabūt čurpu, jo viss sasalst. Mums ir ļoti liela problēma šobrīd tikt pie ūdens, jo ārā vēl ir ziema. Un īstenībā tā ir diezgan liela mocīšanās tagad viņas aplaistīt. Šitajos te kubos sapumpējam ūdeni, tad es pievienoju klāt minerālu mēslojumu. Šitādu te sietiņu pielieku un tad šitā te ar rociņām eju un laistu. Puķu sētas siltumnīcās pašreiz ir vairāk nekā 50 tūkstoši stādu, ko šos toņos dažādu ziedu lielumā zemās krūmu nokarenās katram pēc savām vēlmēm. Tās ir pusnokarenās apaļajos podiņos. Šitās ir visas parastās, kas ir kantainajos podiņos. Pavasara sajūtas, gribas kaut ko skaistu mājai. Nu atbraucu un tagad es saprotu, ka no šīm puķēm būs neliels eksperiments, tāpēc, kad viņas ir ziemcietīgas un izturīgas pret salnām. Nu, redzēsim, kas būs rītā. Un ja būs labi, tad braukšu vēl pakaļ. Jo vietas daudz un ir kur stādīt un skaistumu gribas. Un neparasti sniega vidū, kā zemenītes sniegā, tā puķes sniegā ziedosas pie tamās. Mums arī katru nakti šeit pat viņas sasalst un pa dienu atlaižās, jo viņas ir ziemojušas. Viņas nav pavasari audzētas, viņas ir pieradušas pie augstuma. Un jo ātrāk tagad cilvēki iestādīs, jo labāk. Nevajag uz maiju gaidīt, jo tā ir pavasara puķe. Kamēr vēl neko citu nevar, kamēr ir vēss, kamēr jebkurš cits augsts baidās no augstuma. Tādēļ tas ir atraitnītes laiks. Tas ilgst aptuveni līdz jāņiem, kad vasaras karstuma dēļ atraitnītes ir jānomaina uz vasaras puķēm. Sandra Zariņelvis, Cāzers, RTV.